Esiet sveicināti piektdienā! Šodien Talsu televīzijas ziņu raidījumā piedāvājam noskatīties šādus sižetus. Doktorāta darbinieki un apmeklētāji aizvainoti par saņemtajām soda kvītīm. Talsu novada muzeja sienu turpmāk rotās UNESCO atpazīstamības zīme. Pašvaldība kā dāvinājumu saņem zivju mazuļus. Un Īves pagasta sirdī, Tiņģeres pilī, rosība kā skudru pūznī. Šonedēļ saņēmām sašutuma pilnu vēstuli no bērnu doktorāta Talsos. Tajā pausta nesapratne par pilsētā notiekošajiem būvdarbiem, kuru rezultātā rodas problēmas ar auto novietošanu. Pediatriskais doktorāts Talsos atrodas Kalna ielā 2. Tā kā kopš vasaras tā apkārtnē norit aktīvi būvniecības darbi, tad gan pacientu vecākiem, gan arī pašiem darbiniekiem regulāri nav kur novietot automašīnas. Ārste Ieva Uzola skaidro, ka tādējādi nācies pārkāpt satiksmes noteikumus, jo brīvās stāvvietas bija aizņēmuši citi autovadītāji. Tanī dienā, kad tika uzlikt sodi, šeit vispār bija bedres, te nevarēja iebraukt nekādā veidā un bija tikai vaļā tātad ezera laukums tur. Tur zīme, tur uz stūra bija tur akmeņas kaudzītē ielikta zīme, kas pirms tam tur nebija. Un cilvēki nolika tā jau tālu, gan arī līdz tirgumu. Tie visi bija mani bēbļi. Tur viens bija viena nedēļa vecs bēbs, tur bija dvīnīši, divi mēneši vecs dvīnīši. Tur bija mana mašīna, tur bija vēl, kur bija slimie bērni. Visi bija nolikuši, jo nekur vairāk nevarēja. Tur bija aizņemts. Un šeit mēs Pilsētas laukums bija pilnīgi aizņemts. Arī Vandzeniece Elīna kļūs par sodakvīts īpašnieci, kad uz doktorātu vedusi savu tikai dažas nedēļas veco dēliņu. Viņa atzīst, ka 7 gadu laikā kopš iegūsi savu autovadītājas apliecību, šis bijis pirmais pārkāpums. Bija ļoti slikti laikapstākļi, lietus lija un steidzāmies jau un nepamanījām laikam izliktās zīmes un apstājāmies pie ezera laukuma. Un nācām atpakaļ un bija pārsteigums. 30 lati, pārēķinot jūs kā māmiņu, kas tur sanāk? Pa 30 latiem sanāk diezgan daudz, bērnam ir pamperi un varību var nopirkt vai kādas zāles, ja vajadzīgas ir. Pārkāpēji savu vainu nenoliedz, taču izsaka neizpratni par viņu prātu pārāk augstajiem naudas sodiem. Visiem bija soda kvīts. Tās bija tanī brīdī 7 uzreiz. Mēs parēķinām 210 lati tikai tāpēc, lai noiet garām mašīnām un salikt sodas. Sodi jau noteikti samaksās, jo lai jau viņiem tiek, gribas jau, lai viss būtu tā kā, varbūt ielas var ātrāk saremontēt. Vai tiešām Talsu pašvaldības policija ir tikai sodīšanas iestādi? Mēs labi mācām vecāks arī, ka nevajag bērnu sodīt vai audzināt. Cik es arī zinu, vispār pašvaldība policija nolikumā tur ir audzinošais darbs, bet nevis tikai staigāt gan mašīnām un likt 30 latu soda kvītes. Pašvaldības policija atzīst, ka savulaik soda kvītes arī tikušas izrakstītas 5 un 10 latu vērtībā, taču likumi valstī diemžēl ir mainījušies. Pārmaiņas attiecas gan uz soda kvītīs minētajām sumām, gan arī brīdinājumiem. Šī sankcijā nepastāv brīdinājums, ir konstanta summa, tas ir 30 lati, un to ir noteicis likumdevējs administratīvā pārkāpuma kodeksā. Cik tad tā soda nauda ir iekasēta un kur viņa nonāk? Tāda statistika mums nav, bet ir noslēgts līgums ar CSDD, kurā ir paredzēts 30% saņem par šo pakalpojumu CSDD, un 70% paliek Talsu novada pašvaldības budžetā. Pašvaldības komunālās nodaļas ceļu speciālists nenoliedz, ka situācija pilsētā priekš autovadītājiem nav no tām izcilākajām. Taču norāda, ka ceļzīmes izvietotas pašu braucēju un gājēju drošībai. Viņš mierina, ka vēl mazliet jāpaciešas, un tad jau ezera laukums un tā apkārtne izskatīšoties daudz maz sakārtotāki. Kalniela 2 viņai ir kompleksa ar ezeru ielu, ezeru laukumu. Ja. Tā kā uz šito te momentu ir izbūvēta gan siltumtrase, gan lietas ūdens kanalizācija, gan kanalizācija pieslēgtai klāt. Ja. Tad oktobrs beigās būs sakārtots tā kā varēs noņemt dažas ierobežojumus nost. Ja. Protams, būs brīdinājumi, ka tur vai nu
kaut kāds bedri vai nepabeigts kaut kur tā kāds darbs, jā, bet tā kā apstāšanas iespējas būs. Ceļa speciālists aicina iedzīvotājus būt pacietīgiem un saprotošiem. Savukārt Lielās ielas 27 darbinieki, pašvaldības policisti, sola, ka ir gatavi katru pārkāpēju uzklausīt arī individuāli. Dace Mīriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Šodien nozīmīga diena bija Talsu novada muzejam. Turpmāk tā sienu rotās UNESCO programmas Pasaules atmiņa atpazīstamības zīme. No šodienas jebkuram Talsu novada muzeja apmeklētājam būs uzskatāmi redzams, ka tā krājumos atrodas UNESCO programmas Pasaules atmiņa Latvijas Nacionālā reģistra nominācijā Sibīrijā rakstīts vēstules uz bērza tās iekļautās vēstules. Šobrīd tie ir 8 muzeji, kuri glabā šīs vēstules. Ja, tas ir pirmreizīgs notikums un attiecībā par vēstulēm. Mēs strādājam pie tā, jo mums ir nākušas klāt jaunas vēl, ja, tad mēs varam papildināt šo darbu lauku. Pēdējā reize, kad bija iespējas aplūkot šīs vēstules un vēl bija papildus materiāls par šiem cilvēkiem, kas šīs vēstules ir nodevuši, tas bija martā uz represēto pasākumu, kad bija. Tur, protams, bija ļoti liela interese un no skolām arī ir interese. Programmas Pasaules atmiņa īstenošana Latvijā ir viena no UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas darba prioritātēm ar mērķi apzināt Latvijas nozīmīgāko dokumentāro mantojumu un veicināt tā aizsardzību, pieejamību un atpazīstamību gan Latvijā, gan arī starptautiski. Ja mēs atkal kaut ko atradīsim, ko piedāvāt un ja pieņems to kā par atbilstošu mantojumam, tad būs tas turpinājums. Bet es ļoti ceru, ka šodien seminārā arī varbūt izskanēs vēl kāds pavisam jauns ierosums un ka kaut ko atkal varēs strādāt pie kāda cita, ko iekļaut šajā sadaļā. UNESCO programmas Pasaules atmiņa Latvijas Nacionālais reģistrs izveidots 2009. Gadā, un Sibīrijā rakstītas vēstules uz bērza tās ir viena no 4 nominācijām, kas tajā iekļauta. Dace Mīriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Pēdējo gadu laikā Talsu novada ezeros ielaisti vairāki tūkstoši dažādu zivju mazuļu. Šonedēļ, sakot paldies par veiksmīgo sadarbību, Rojas zivju audzētava pasniedza dāvanu arī Lubezeram un Sasmaks ezeram. 3 gadu laikā, apgūstot zivju fonda līdzekļus, palielināts zivju skaits vairākos ezeros. Pēdējoreiz vasaras vidū 4000 līdaku mazuļi tika ielaisti Spāres ezerā, bet kopumā no Rojas zivju audzētavas uz novadu atceļojuši 150 000 līdakas kāpuru stadijā un vairāk nekā 10 000 zivju mazuļu. Šogad mums sanāca nepilnot labi līdaka rāža. Katru gadu tā, protams, nav, bet šogad pilnībā visas pasūtījumus bijām izpildījuši un zivs bija gandrīz 3 reizes vairāk. Un, protams, mēs viņus nevaram izaudzēt savos dīķos. Un, lai viņus neiet bojā, tad labākiem sadarbības partneriem pasniedzam tā kā dāvanu. Dāvinātās zivis tika palaistas gan Lubezerā, gan Sasmaks ezerā. Iespējams, ka dāvinātāja atgriešanās Talsu novadā notika pateicoties iepriekšējās reizes aizmāršībai, kad līdz ar zivju palaišanas Spāres ezerā zivju audzētavas pārstāvis atstāja savus apavus. Aldoj, tu atceries šitās te? Vairs jau nē. Vairs jau nē. Bet mēs jau redzi, kā mēs viņus glabājām un gaidījām tev atkal ciemot. Tā kā mēs tev atdodam. Paldies. Un te būs tāds par labo sadarbību un par dāvinājumiem, te jau būs dāvanīs, jā? Ja? Lielas paldies. Tad ir jau vecais teiciens, ja kaut ko aizmirst, tad tā nozīmē atgriešanās. Un redziet, atgriezās ar dāvinājumu. Šoreiz abos ezeros kopā tika ielaisti 7000 līdaku mazuļu. Tomēr šī ir tikai viena no dāvanas daļām, jo nākamreiz uz Talsiem tiks atvesti arī 4000 zandārtu mazuļu, kuriem par savām mājām nāksies saukt vietējās ūdens tilpas. Rudenī lielāks procents izdzīvo. Kādēļ tā? Tāpēc, ka viņas visu vasaru ir augušas, jau ir lielākas, aktīvākas, un viņām jau tajā ielaižot dabiska ūdens tiltnē vairāk notika daudz ienaidnieku. Kā redzējām, visas aktīvas, visas aizpildēja, neviena vēdera skaisā negrieza. Tā ka atšķirība, varbūt procentuāli 5-10% izdzīvošanas ziņā. Līdakas ir vienas no izturīgākajām zivīm, un gada laikā tās izaugs aptuveni 600 gramus smagas. Bet vēl pēc pāris gadiem tās jau varētu sasniegt iespaidīga loma izmēru. Par to prieks arī vietējiem makšķerniekiem. Loma lieli.
kas ir noķerti. Zinu, ka karpus ir 32 kg smagas, ir lieli amūri 38 kg noķerti pat. Tā kā. Kāds jums lielākais guvums Sasmaks ezerā? Man nav lielais tāds sviediens makšķernieks. Un man... Kaķim tiešām, jā. Nu, būtībā, ja ņemot vērā to tīklu daudzumu, kas tiek izlikts, un gan legālie, gan nelegālie, nu, tiek nosmelti ezera krājumi. Līdz ar to vajag palīdzēt arī šādā veidā atjaunot. Sadarbība ar Rūjas zivju audzētavu ar šo dāvinājumu viss nebeigsies, jo nākamgad plānots turpināt apgūt zivju fonda finanšu līdzekļus. Daci Mieriņa, Paula Negriba, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Īves pagasta sirds. Tā par Tiņģeres pili var sacīt gan paši vietējie, gan arī viesi. Tieši tur ikdienā arī notiek lielākā rosība un pulcējas radošākie pagastnieki. Tiņģeres pilī rosības nekad nav trūcis. Ne laikos, kad šeit vēl čaloja skolas bērni, ne arī tagad, kad ēkās atilpušas teju visas nozīmīgākās pagasta iestādes. Cik jums bieži sanāk paviesoties pilī? Mēnesi vienreiz. Un kur tieši, kurā? Tieši pastā, pēlētīja maksas. Bet tā biežāk vairāk nē, ja? Nē, man te nekāds sakas. Ne uz kādiem pasākumiem? Nē, vai... es pa veci. Uz bibliotekā ar neiet? Nē, man vajag brīlē rastīt. Savukārt aktīvā mājas kundze ēkā viesojas bieži. Viņi priecājas, ka kopš septembra sākuma ik ceturtdienu atkal būs iespēja tikties ar savām rokdarbniecēm. Es vispār nevaru iedomāties, ja es nevarētu atnākt katru ceturtdienu un ar dāmām tikties. Mēs tik daudz uzzinām jaunu rokdarbos, kādi atkal veidi ir. Es personīgi mēģināšu uzadīt jaku, kur tā sānos tā balāni, tādi tagad ļoti modē jauniem. Tiņģerē dāmas vispār ir modernas, sako? Ir gan, ir sako, noteikti sako modē, Un tie vīrieši novērtē? Domāju, ka novērtē, kāpēc ne. Ja jau atskatās atpakaļ, kad ir tā dāma aizgājis, tad jau laikam novērtē. Kolektīva vadītāja uzteica savas dāmas, kuras čakli pastrādājušas arī vasaras sezonā. Tādēļ pie sienas jau rotājas krāšņi darbi, kuri tapuši brīvos brīžos, kad apdarīts mājas solis. Mēs esam tās, kas nevaram dzīvot bez rokdarbiem. Mums ļoti patīk viss, ko mēs darām. Un tāpēc mēs arī to darām arī faktiski katru dienu. Skatoties televizoru, mēs jau tā nevaram skatīties televizoru un neko nedarīt. Mums visām ir rokās kaut kas. Saieta nama vadības groži jau trešo sezonu ir Vitas Krauzes rokās. Viņa ar deksmi izrāda katru pils stūri un atzīst, ka strādājot šādā ēkā, arī sajūtas esot īpašas. Nu, vēl tāpēc mums ir radusies tradīcija, nu jau es varētu teikt, rīkot pils balli janvārī. Un šogad mēs janvārī plānojam saicināt arī pārējās muižas ciemos pie sevis uz šo te pils balli. Ne tikai četri amatieru kolektīvi vakaros uzņem savus dalībniekus. Jebkuram interesentam ir iespēja arī pabūt izstāžu zālē, pasportot uz trenažieriem un censties sevi izpaust mākslā. Domājam arī par dažādiem pasākumiem, kā vairāk piesaistīt vietējos iedzīvotājus, jo daudziem ir tas uzskats, nē, es jau nemāku ne gleznot, ne zīmēt. Un tad ir jāpielieto dažādas varbūt viltībiņas, lai viņus vispirms iedabūtu tai darbnīcā un parādīt, ka tas nav tik sarežģīti un ka tur katrs var kaut ko izdarīt. Ēkas iemītnieki ir kā viena liela un vienota komanda. Viens otru atbalstot un viens otram palīdzot, viņi spēja realizēt daudz skaistas ieceres. Man Ziedona savā grāmatā Kurzemīte rakstīja, ka Tiņģerē ir skaista, bet nesakopta vieta. Bet es domāju, ka šobrīd atbraucot uz Tiņģeri, nu pilnīgi tā neviens cilvēks vairs nedomā. Un mums tam mazajām pagastam ir tāda spītība iekšā. Mēs jau arī gribam pierādīt, ka gan kultūras, gan sabiedriskā dzīve šeit var būt tikpat aktīva, cik lielās apdzīvotās vietās. Pils ir arī viena no pretendentēm, kura pieteikta konkursam Talsu novada sakoptākā pilsēta un pagasts nominācijā sakoptākā iestāde. Un, kas zina, varbūt tieši Tiņģernieku pagasta sirds kļūs par godalgoto uzvarētāju. Daci Mieriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Paldies, ka skatījāties. Piektdienas raidījums ir izskanējis. Lai jums jauka nedēļas nogale un uz tikšanos atkal jaunedēļ.